Re! Viss ēters ir te! Bēgot no kara Ukrainā, pavisam negaidīts pavērsiens kādai ģimenei. Sieviete atradusi trīs pusbrāļus, par kuru eksistenci gadu desmitiem neviens pat nenojauta. Pat laban ukrainiete Katrīna apmetusies pie vecvecākiem Talsu novadā, bet viņas trīs pusbrāļi dzīvo Ogrē un pirmā tikšanās klātienē visiem drīzumā vēl priekšā. Gandrīz 30 savas dzīves gadus Katrīna Zvirbule Hočenkova aizvadījusi Hersonā, Ukrainā. Savu tēti, kuru pēdējo reizi viņa redzēja 5 gadu vecumā, bez panākumiem meklēja no 2004. Gada. Kā šobrīd noskaidrojies, jo tobrīd tētis bija aizgājis mūžībā. Sākās karš un bēgļu gaitas. Tikmēr izrādās, ka viņas pusbrālis arī bija sācis meklēt kontaktus ar Katrīnu un pateicoties televīzijas raidījumam, kurā meklē radus visā pasaulē, tas arī izdevās. Я думала найти как бы одного человека, а я нашла даже тут Es biju cerējusi atrast vienu cilvēku, bet atradu 3, 4, pat 5. Nesen piedzima brāļa bērniņš, un es tagad esmu arī tante. Ļoti mīlu bērnus, tāpēc ar nepacietību gaidu tikšanos, pat gandrīz vairāk nekā ar brāļiem. Man atsūtīja fotogrāfijas un gaidu, kad varēšu turēt viņu rokās. Jā už prēm čiešuca ruki, kā padiržāt rībjonka na rukāk. Jā oči ļūļu ģitēji. Katrīna ar ģimeni atbēga uz Latviju jūlija beigās. Tagad viņa ar dēlu Maksimu un māma dzīvo Talsu novadā. Ar brāļiem līdz šim saziņa bijusi vien telefoniska. Jūs pat iedomāties nespējat, ko pa ceļam esam pārdzīvojuši un redzējuši, tā saka Katrīna. Tāpēc bēgot no kara viņai bija viena alga, uz kuru pasaules malu doties. Bet jaunatrastie radinieki mudināja doties uz Latviju. Šobrīd viņa un Maksims pat pietiekušies Latvijas pilsonībai un mācās latviešu valodu. Man iet labi, mācos latviešu valodu, dažreiz pat ar draugu kaimiņos runāju latviski, bet ļoti reti, jo ne visus vārdus zinu. Es ieslavā zināju. Aktīvākais saziņā ar jaunatklāto māsu ir vecākais no pusbrāļiem. Viens par otru eksistenci viņu uzzināja vien pirms dažām nedēļām, un Sandris atzīs, ka komunikācija ar māsu ir viegla. Tur bildē mainījāmies, es viņai izstāstīju par savu ģimeni, viņai izstāstīju par savu. Pa Ukraini stāsties, par sevi stāstīju. Vaigi forši, ka ģimenes pieaugums lielāks. Brāļiem vēl nav sanācis iepazīties, bet es viņiem esmu izstāstījis. Starptautiskā redījuma gaida mani brīvprātīgais Latvijā, kurš saveda kopā Katrīnu un viņas pusbrāļus, atzīst, ka šobrīd kara dēļ cilvēkiem ir lielāka interese gan par radiem Ukrainā, gan Ukraiņiem par savām saknēm Latvijā. Tā redījuma gaida mani detekcijas man atsūtīs sarakli uz sejušu. Cilvēkiem, kas meklē ratus. Ratus un draugus Latvijā. Jā, ļoti rada un Es esmu priecīga un ļoti pateicīga visiem ceļā sastaptajiem. Un tiem, kuri meklē savus radiniekus, gribu novēlēt nekad nepadoties. Vienmēr ejiet uz priekšu. Pat ja neatradīsiet meklēto radinieku, tad atradīsiet citu. Dienā, kad RTV viesojās pie Katrīnas ģimenes, viņa gaidīja labas ziņas no slimnīcas. Lai brīdī, kad izveseļojies, būs sasirgušais vectētiņš, pie kura Katrīna dzīvo Talsu novadā, viņa visbeidzot varētu doties uz Ogri, satikt savus pusbrāļus. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenvits, TV9 Pakalni.